Nesen pie lasītājiem nonākusi grāmata Talsu namu stāsti, kurā ikvienam ir iespēja iepazīties ar Talsu vecpilsētas lielās brīvības zvaigžņu un citu ielu namu vēsturi, to īpašniekiem un iedzīvotājiem. Katrai vietai ir savs stāsts un ir stāsti, kuri vēl top. Ceļš līdz gatavai grāmatai Talsu namu stāsti ir bijis garš. Viss sācies ar to, ka novada pētniece Dace Alsberga, kur ir dzimusi Talsos, sākusi pētīt savu un sava vīra dzimtu. Tā viņa nonākusi līdz Latvijas valsts vēstures arhīvam. Pētot dzimtas dokumentus, Dace Alsberga atradusi dokumentus un dažādas rakstu liecības par Talsu vēsturi. Šie dokumenti bijuši rakstīti rokrakstā ar gotiskajiem burtiem. Lai atšķitinātu vēstures liecības par Talsiem, novada pētniece gājusi kursos. Pēc tam, kad iemācījusies dokumentus atšifrēt, Dace Alsberga sapratusi, ka liecības par Talsu vēsturi ir pretrunīgas. To sapratis arī novada pētnieks Ziguris Kalmanis, un tā sācies darbs pie grāmatas par Talsu namiem. Tas, kas pašlaik ir pieejams par Talsu vēsturi, ir pretrunīgs ar to, kas ir rakstītos dokumentos, kas ir apstiprināts, kas ir kā zemes grāmatas, kas ir juridisks dokuments. Un tad pa to laiku paralēli arī mani ceļi aizveda pie Zigurda Kalmaņa. Mums bija arī kopdarbs par Talsu patērētājbiedrības vēsturi, un tā mēs ar Zigurdu runājam, un es viņam stāstu, ko es izlasu, ļoti jauki, un kur to tagad visu likt, jo mums ir diviem interesanti, bet kā to tagad dabūt? Un vēl, ka tas apjoms tajiem dokumentiem, lai varētu saprast kopsakarības Talsos, jo viens nams, vienu nevar izraut. Viņš ir visa iela jāskatās pirmkārt, un arī vectāls un jauntāls. Mēs centāmies apskatīt arhīvu materiālus, atrast tos pirmos saimniekus katram no šiem namiem Talsos, Un iepazīties ar cilvēkiem, kas šais namos dzīvoja. Viņi bija, teiksim, vienkāršāki ļaudis vai ievērojamāki cilvēki. Un izrādījās, ka Talsos ir ļoti daudz tādu ievērojamu cilvēku, par kuriem praktiski talsnieki nekā nezin. Tas tad arī bija viens no tādiem uzdevumiem, kā iepazīstināt talsniekus ar šiem cilvēkiem. Grāmata Talsu namu stāsti ir enciklopēdisks vēstījums 448. Lapaspusēs ar 740 attēliem. Grāmatā stāstīts par vairāk nekā 100 namiem. Lai gan grāmatā ir divi autori, Dace Alsberga un Zigurds Kalmanis, pie tās strādāja vairāku cilvēku komanda, kurā darbojās gan muzeja darbinieki, gan fotogrāfi, gan vēstures pētnieki. Grāmatas tapšanas laikā visas iesaistītās personas mācījās strādāt komandā, lai gala rezultātu varētu nodot kā dāvanu Talsu 100. Jubilejā. Sākumā ir tāds pacilājošs nospaņojums, darīsim, tad ir dažādi sarežģījumi, un tad ir tas process, kad ļoti strauji un ātri vajag kaut ko pabeigt. Jo ir termiņi, un termiņi ir tāda lieta, kura tad tā sākumā šķiet divi gadi līdz Talsu pilsētas simtgadēji bija, pa to laiku taču mēs visu paspēsim izdarīt, bet nebija tik viegli, tā kā mēs pēdējā brīdī paspējam, lai tajā 15. Datumā šo grāmatu varētu atvērt. Kā dzīs Dace Alsberga, šo grāmatu ir jālas no vāka līdz vākam, lai gan ir sadaļas, kurās var iepazīties ar namiem atsevišķi, pilsētu veido visus kopums. Novada pētniece uzsver, ka šī grāmata būtu noderīga, iepazīstinot pilsētas viesus ar Talsu vēsturi, izveidot ekskursijās, pievēršot uzmanību katram nama stāstam. Šeit radošā sētā, kur mēs atrodamies pašlaik, ir tā vieta, kur rakstiski pašlaik ir pierādāms, ka šī vietā, ja mēs runājam par Talsiem kā par 18. Gadsimta beigas, 19. Gadsimta sākums, tā ir vācieši un ebreju pilsēta radīta, kurā latvieši ir tikai kalpotāji, ja, amatnieki jau ļoti maz. Bet šī ir tā vieta, kur nami numur 17, lielā ielā 17, 15, 13 šodien, kas ir rakstiski pierādāms pašlaik, ka tie ir dzimtnomā zem ieguvis latviešu izcelsmes kurpnieks Fricis Zandbergs, kas ienācis no Dundagas. Abi grāmatu autori ir pārliecināti, ka grāmatai noteikti varētu būt turpinājums, jo jau šobrīd ir palikuši materiāli, kas ir izpētīti, bet šajā grāmatā nav iekļauti.
Un pabeidzot grāmatu, to pārlasot un salīdzinot ar dokumentiem, ir atrasti jauni fakti un visus stāstus vēl būtu iespējams precizēt. Baiba Denberga, Kriss Rudaks, Talsu televīzija.